tiešraidēja Liena Jansone, Agris Galvanovskis. Eiropas čempionāts ir sācies un paldies spēlētājiem, ka mēs šodien šeit varam tikties ar smaidīgām sejām. Kā mēs šodien pieteicām? Vairāk emocijas, vairāk analīzes, bet mēs pilnīgi ļausim jums arī mainīties lomām, tā kā pilnīgi droši. Labvakar! Labvakar. Ir smaids sejā, tā spēle, ko mēs redzam laukumā. Rezultāts forši 2-1 zaudējam uzvaru attiecību mums par labu. Nē, protams, šeit ir vieglāk atrasties šodien šajā brīdī pēc lielisks uzvaras pret Čehiju, vai ne? Un tiešām prieks, un, ka viņi spēja atkopties pēc vakardienas Lietuvas spēles. Tā kā tikai ar smaidu pagaidām. Trenerim ir varbūt kāds bargāks vārsts jau sākuma ievadā, vai tomēr vēl to žagaru sev pāragri? Nu, es katrā ziņā biju baili nākt pirms šīs spēles uz studiju. Jā. Tā kā puiši malači parādīja raksturu un mums tā uzvara ir tieši tā, kas bija vajadzīga. Tu esi bijis arī Ainara Bagatska asistents Latvijas izlasē. Šobrīd arī joprojām aktīvi strādā par treneri. Varēs arī par Ukrainu. Mums ir šo to nākamo spēli, varbūt mums kāds noslēpums atklāt. Bet ar ko mēs šodien uzvarējām? Es domāju, ka treneri izdarīja secinājumus un arī pati komandas spēlētāji izdarīja secinājumus, tāpēc, kad to, ko es redzēju pirmajās divās spēlēs, viss kaut ko taustījās, meklēja līderi komandā. Šodien parādījās līderi gan Blūms, gan Strēlnieks, gan Timma, gan Mārtiņš Meiers un arī ļoti labi šodien nospēlē aizsardzībā Bērziņš. Es domāju, ka viņi sāk atrast kopējo to spēli. Es domāju, tās pārbaudes spēles bija tāda taustīšanās, tad šoreiz jau viņi ir trešajā spēlē par riktīgajā turnīrā, viņi atraduši tādu savu spēli. Daudz faktoru, lai mūsu spēlētāji uzvilktos, kā saka, pozitīvā un varbūt arī pat negatīvā pārvilktos nozīmē. Pārvilktos varbūt arī. Vai šīs iezīmes ir, kad savā starpā kaut kādas nu, acu kontakti, ķīviņu vai nu, to, ko varbūt šajā spēlē varēja redzēt, Jani Čēnuks, Peners, vai jums kaut kas tāds krīt acīs? Nu, es uzskatu, ka tās ir ļoti atbildīgas spēles, vai ne? Un katrs, kaut vai Kristaps Jani Čēnuks vai Jānis Blūms, kas dodās laukumā, viņi dodās ar 100% atdevi. Un, protams, kad kādā situācijā tur kāds kaut ko kļūdīsies, kāda piespēle, protams, ka būs tās emocijas, jo tā atmosfēra tajā arēnā ir vienkārši tik lieliska un sakāpināta, ka, protams, kaut kāda mazākā kļūda var... Tev ir kaut kāds piemērs. Tu esi spēlējis tādā atmosfērā un kur un kādas tas kaut vai, runājot, tā ir Beijing olimpiskās spēles, kur bija skatu spēle pilna, vai ne? Un tas protams, bija projām, tas bija izbraukumā spēles, kā arī mums bija sieva Eiropas basketbola čempionāts šeit Latvijā, kur mēs pret Krievi uzstādījām tajā laikā skatītāju lielāko tu rekordu, negribu kļūdīties ciparā. Bet nu, tiešām tās sajūtas, emocijas spēlē mājās, ka visi savēji ir sanākuši un ir grūti viņas kaut kā noslāpēt, tāpēc ir tie brīži, ka tieši, kad ir kaut kāda svarīga spēle vai svarīga situācija, ka varbūt iznāk kaut kādas emocijas vai kaut ko negribētos, bet... Kā to treners tikai var noslāpēt? Var kaut ko paņemt minūtu, visu čaļu nomierinies, tagad spēlēsim mierīgi, vai nu, ir recepti? Es domāju, tieši pirmās divas spēles ļoti mierīgi spēlē, pārāk mierīgi mūsu komanda. Un es domāju, ka arī tās garās sadarbības, kas tur bija laukumā, katrs gaidīja kaut kādu situāciju, ka pretinieks kļūdīsies. Šodien viņi parādīja, ka jāsāk spēlēt daudz viens pret vienu, sāsināt situācijas un automātiski radās daudz ļoti labas iespējas gan metieniem, gan cīņām par bumbām. Tā kā cits skats šodien pavisam bijis komandu. Rīgā ir svēt, Latvijas faniem ir svēt. Mēs varam arī fanu tribīnēs novērot cīņas latviešu pret igauņiem, latviešu pret lietuviešiem un tā joprojām. Kas jums ir palicis tāds visspilgtākais atmiņā no šīm dienām, kas ir novērots? Un vai mūsu organizatori ir tikuši galā ar visu? Nu, vakardienas spēle, tas bija vienkārši, es kā ienācu zālē, tā bija zosāda pa visu ķermeni. Nu, tas ir tiešām fantastiski, ka tu ienāci savu arēnu piepildīt visu trešais stāvs attaisīts vaļā, ko mēs tik ļoti bieži neredzam, diemžēl, arēnā vai netieši basketbola spēlē. Tā kā, ne, un galvenais tas, ka fani visi ļoti pozitīvi, kaut vai paskatoties, kā Igaunija zaudē, kaut vai pa 20 punktiem, pieceļās kājās un aplaudē, un tas ir Lietuvas fani, Latvijas fani, tā kā tas tāds pozitīvs mums pagaidām staro. Tu arī līdz lietuviešiem atvieno? Tribīnēs. Es ievēroju to ļoti patīkami no lietuviešu puses bija, kad ko es ievēroju, kad uz Ukrainas spēli veseli, kā saka, ka tā kā demonstrācija gājas to spēli, visi vienot, visi nāk uz maču, un arī tas pats pat par tiem igauņiem. Mīnus 20 un pozitīvas emocijas skatītājiem, tas ļoti priecē. Nu, tie, kas varbūt nav tie laimīgie un nav dabūjuši biļetes tur arēnā Rīgu un nav bijuši fanu zonām, Reins Ošinieks tur bija un tad parādīs tās spilgtākās epizodes no Lietuvas spēles.
Esam atdevuši Rīgu lietuviešiem? Es ceru, ka nē. Jā, bet kā ir, ko jūs vērojat tribīnēs vispār? Kāda ir tā līdžutēja sāncensība? Ar ko mēs varbūt iepalniekam no lietuviešiem? Nu, es ko domāju, mēs varētu pamācīties? Es domāju, ka rītdien ir brīvdiena. Mums vajadzētu visiem sarosīties un kaut kādu vairāk tos augļus piedomāt. Jo var just, ka lietuvieši un jūt viens otru, viņiem ir kaut kāda tās plaukstiņas. Un kā. Mums arī ir savējie. Mums vajadzētu kaut ko tādu stiprāku un varanāku. Un arī brišķiņ tos visus skatītājus mazliet. Nu, ir tomēr mēs tie latvieši tādi mazliet kūtrāki, tādi mazliet, nu tas ir novērots, vai ne, ka varbūt atnākam vairāk pastīties to basketbolu, tur vairāk tā kā eksperti pavērot, vai ne, bet tiešām visiem atdot to emociju, tā jau ir forša emocijas, vai ne, arēnā, bet višķiņ vēl. Treneram ir bijusi tāda reāla pieredze, kur, nu tiešām varbūt kādas tieši spēles epizode vai tieši konkrēts mači, kur ir palīdzējis tas skatītājs ar saviem bļāvieniem, ar savu tām bungām vai kas, nu, un paņem spēli. Nu, reāli nepaņem, bet bija tas šīs pašas izlases šauļa pirmais gājiens, kur mēs visi jauni džeki bija. Un tiešām mūsu fani... Eiropas čempionāta finālturnīrs. Jā, Eiropas finālturnīrs Lietuvā un sabrauc ļoti daudz mūsu fanu. Kaut arī mēs visi tās spēles zaudējam, bet tas deva tādu papildu stimulu. Tā komanda pilnīgi uzvilkās no tā, ka tiešām no Latvijas bija sabraukuši tik daudz cilvēku. Un tas atbalsts pat likās pat epizodiski pat labāks nekā šeit Rīgā. Nu, vēroju tieši svētdienas notikumus, kā jau mēs teicām, gana daudz bija Latvijā. Turpat arī bija Skonto stadionā un Skonto stadions ar Latvijas Čehijas maču arī spēja pulcināt pilnas tribīnas. Arēna bija pilna. Basketbolu visi mīl, futbolu mīl. Kādēļ tad nemīl to regulāro sezonu, kad spēlē Ventspils? Kādēļ mēs nedabūnām to skatīties? Varbūt tāds skarbāks vārds. Uzvars ir vajadzīgs. Jāuzvar. Jāspēlē labi Eirokausos, jāspēlē labi VTB līgā, tik līdz būs uzvars nāks skatītāji. Un kāpēc Leišiem, piemēram, tāda fanu tāda kustība, tāpēc ka Žalgiris un Rītis spēlē visu laiku Eirolīgā un ir rezultāti, ir labi mači un nepārtraukti tur piepildīts tribīnes un ar to arī, es domāju, fans arī trenējās. Tas burkāns deg un galā ir visu laiku. Viņiem tas ir visu laiku, mums nav Eirolīga. Es vēl Lienai gribēju uzprasīt, tev pietrūkst tā sajūta, ka tu varbūt varēja baroties no tiem skatītājiem. Nu, bet labi. Nu, protams, kad pietrūkst, kā es pats saku, es vakar ierados arēnā un man viss spēle bija tās, nu, kā gribētos uz tās emocijas, tas dod tādu tiešām tādu papildus motivāciju iet laukumā un skriet un tiešām. Anete ir atpakaļ izlasē. Jā. Kā viņš spēlē. Nu, es tikai novēlu viņai to pašu labāko un izlasēju tā kā, lai veicās. Skatāmies apmeklētāju skaitu spēlēm Latvijā. Šobrīd visā Eiropas čempionātā visas ir grupas kopā ņemot, ieņem 6. Vietu Latvijas spēļu apmeklējumus lietuvieši. Rīgā mums nedaudz izgriež pogas. Tas bija šķiet pēc divām dienām, jā, pēc divām nospēlētām spēlēm. Tā kā mums vēl ir kur saņemties. Un te arī man līdz ar to bija jautājums jums. Pa cik eiro jūs būtu gatavi pirkt biļeti? Vai varbūt jūs esat pirkuši biļeti, lai aiziet uz spēli? Bet nu, nebūtu normāli, ja jūs būtu pirkuši, ņemot vērā jūsu status basketbolu. Labs jautājums. Nu, ja īsts fans, tad īsts fans, tad arī nenožēlos to naudiņu. Nu, un cik es atdzirdēju, cik ir tā apmēram vidējā cena, tā ir pieņemam tiešām. No 20 līdz 60 eiro, līdz 100 eiro ļoti labās vietās, bet lai redzētu labi spēli, es saprotu, ka tā cena 50 eiro svārstās. Nu jā, nu... Tā varētu būt vismaz, jā. Protams, mums ir tikai grupu turnīrs ar ekspertu acis, ar treneru skatījumu. Šis ir augstākās raudzes basketbols, ja tomēr tās spēles, kad sāksies tiešām, ka katra spēle būs izšķiroša, tad būs. Vai mūsu skatītājs nezaudē ar to, kad nav šis viss pilns turnīrs Latvijā? Nu, es domāju, mazliet zaudējies. Tagad skatos arī pārējās grupas kā spēlē. Nu, tur ir augstas raudzes arī, tomēr Serbija, Spānija un Francija. Tas ir cits līmenis mazliet. Ja? Te varbūt Lietuva, bet Lietuva var vairs nav tāda komanda, kāda bija pirms 4 gadiem. Mums ar grupu ir paveicies ar to sastāvu, kādas varbūt ir citas komandas atvedušas šeit. Es domāju, ka jā, bet es domāju, ka visas komandas domā, ka viņām ir paveicies ar grupu šo. Tā kā viss ir vienādā situācijā. Vienīgi, ka mēs spēlējam mājās. Protams. Labi, par to, ko mēs vēl varētu drusiņi uzlabot savā spēlē un par ko mums ir jāpriecājās pēc neilga brīža. Šobrīd mēs turpinam ar ekspertu un treneru viedokļiem.
Tā spriedze ir noņēmusies, un es domāju, ka tagad vienkārši jāstabilizē nedaudz spēle. Jā, visas 40 minūtes vienā līmenī pagaidām vēl neizdodas nospēlēt. Nu, mīnus kā parasti ir aizsardzība. Jā, vakar arī bija epizodes, kur ļāvām iemest vieglos punktus Beļģiem. Kaut kāda vai nu komunikācijas trūkums vai tādā troksnī vienkārši viens otru nedzird, es nezinu, kur iemesls. Bet nu, vakar vismaz pēdējā ceturtdaļā saņēmās un nospēlē ļoti labi. Kopumā jāsaka tā, komanda laba. Tiklīdz mēs viņiem radām problēmas, parasti visas komandas uzreiz kaut ko maina savā spēles stilā, jā, vai aizsardzības sistēmās un tā tālāk. Un tieši pamainot šīs aizsardzības, ik pa brīdim tomēr mums izsit no līdzsvaru un tad rodās, zināms, tāds... Nu, negribas teikt hauss, bet tāda nesaprašanās. Neesam mēs tādi paramie puikas, ja mēs esam ļoti laba komanda. Jā, šodien spēle varbūt neņemam vērā. Arī, nu, ja paskatāmies vakardienas spēle pret Ukraiņiem, Ukraiņa-Lietuva, ja, nu, arī pret Ukraiņiem neies viegli noteikti, ja, apturēt viņu Torni Fesenko, ja, piemēram, bet es domāju, ka mēs viennozīmīgi esam vieno teiksim, tādām labākām komandām grupām. Uz to mums jādomā un uz to mēs arī ejam. Mums tās katras spēles Latvijas himnu, kad jādzied, ja, man tajā brīdī skrien skudriņas. Šodien vēl netik traki, bet vakar bija tā, kad rādīja vēl Kubā tos mūsu puišus un principā visi skatījos, visi dziedāja. Man pat tāda asariņa ieskrēja acieri, tās sajūtas ir nu, neaprakstāmas. Tas ir tas, es vairāk caur to prizmu, to basketbolu skatos, es izjūtu, kā tas ir un tas ir tāds liels tāds labs sajūts. Ainara Bagātska komandai, viņa kolektīvam, treneru kolektīvam, kas šajā brīdī pēc nu, šīm spēlēm ir svarīgākais, lai izdotos arī turpmāk? Es domāju, tagad ir svarīgākie divi mači, kas jāuzvar. Bet tā, kas varbūt ir tas, kas krīt acīs, ko vajadzētu vairāk pieslīdēt? Es domāju, ka pie aizsardzības, es domāju, ir viss kārtībā, strādā viņi labi. Ir skaidrs, ka grūti cīnīties pret centriem, tā kā Balančūnas un tagad Ukraiņiem būs Vesenko. Bet Bērziņš diezgan lielu darbu izdara aizsardzībā un ļoti cīnās pret viņiem. Bet es domāju, ka galvenais, ka uzbrukumā kaut kāds akcents ir atrasts. Ir sākuši caurgājieni, nometieni, metieni, daudzveidība, jo pirmie divi mači bija tikai gaidīja brīvu metienu, nekāds agresivitātes. Ļoti svarīgs ir strēlnieka Jāņa faktors, ja viņš spēlēs pasīvi, vispār nekas nebūs. Šodien viņš parādīja, ka viņš viens no komandas līderiem, labākā tehnika, labākais viens no tehniskāk pareizākiem metieniem. Viņam vienkārši jāspēlē un ar savu enerģiju jāuzlādē komanda. Un arī cits partneri uzreiz pavēlkās viņam līdz. Ja viņš to nedara, tad ir viss komandas stāv. Armands līdz parādīs somu. Jā. Uzdodiet Čakli savus jautājumus. Mēs pēc reklāmas pauzes būsim atpakaļ un uzdosim skatītāju jautājumus, kurus jums ir iespēja uzdot Twitterī, lietojot hashtag sporta studija. Labākā jautājuma autors jums tas būs jānosaka. Tas šo tiks pie šīs Asics somas, tā kā mēs dodamies nelielā reklāmas pauzē. Pēc tam mēs esam atpakaļ ar skatītāju jautājumiem. Atgriežamies sporta studijā ar skatītāju jautājumiem kopā ar Lienu Jansonu un Agri Galvanovski, basketbola cilvēki no matu galviņiem līdz papēžiem. Skatītāju jautājumu, Armands. Mārtiņš jautā, ja es iedomātos, kas, protams, nav patiesi, ja komandā valdīta slikta atmosfēra, kurš varētu būt tas spēlētājs, kurš uzšāva strēlniekam pāci? Tas ir vīrieši jautājums. Ne, ja Jānis spēlēs tā kā tās pirmās divas spēles, tad es pats viņam aiziešu no šo pats īstenībā. Opa, labi. Vai arī treneris Galvanovskis atstātu Šeļakovu ārpus sastāvu? Vai jau nospēlētajā spēlē Šeļakovs nederētu vairāk par Kārli? Konkrēts jautājums, konkrēts spēlētājiem. Es par to domāju. Es domāju, ka es atstātu Šeļakovu priekš Fesenko un priekš kaut vai uz diviem mačiem uzlaist. Ja vēl tiekam tālāk, tur runāks. Kaut vai kā gaļa, lielgabala gaļa laukumā, lai viņš sit grūžu un... Bērziņiem atvieglo uzbrukumu, lai spēle uzbrukumu. Vāra brālis jautā. Jautājums abiem viesiem. Vai jūs esat gatavi izdarīt ko neprātīgu, ja Latvija tiks uz Rio olimpiskajām spēlēm? Es pieņemtu šādu izaicinājumu. Saprāt robežas. Es nezinu, es jau mats visu nozīmes. Es domāju, varētu uzs uzaudzēt, ja viņi tiks uzaudzējuši uzs. Bet šinī, no maniem jautājumiem, bet šinī brīdī tas liekas no kādas fantastisks, ja tomēr mums ir reāli pamatots izredzes tur nokļūt un ar šo sastāvu šis ir spējīgs to izdarīt. Es domāju, ka grupā, ja izcīnīsim augstu vietu un pēc tam tiksim attiecīgi uz vājā komandu, ir iespējas. Jo septiņas komandas brauc, tā kā tur ir viss iespējams. Svarīgi tagad šīs divas spēles uzvarēt. Tieši tā, vai Galvanovskim būtu drosme Timam pateikt vispirms garām gājiens un pēc tam trīspunktnieks? Viņš pie manas spēlēs to viņam teica slaika. Tā kā tas arī viņam jādara. Metiens labs. Una jautā, vai jums neliekas, ka pa maz tiek iets caurgājienos, bet par daudz tiek mesti trīspunktnieki?
Jā. Mēs to arī runājam. Tieši tas pats, jā, mums atbildējām. Jā, jā, cauri un jātrūda tās piespēles brīvi. Jābūt agresīvākiem. Kā mainītos Latvijas komandas izredzes un taktika, ja grozes būtu 3,25 augstumā? Tas ir 10 centimetrus zemāks nekā šobrīd. Vai, nu, jautājumi būtība jau ir par augumu centimetriem droši vien šobrīd Latvijas izlasē, vai tie trūkst? Labs jautājums. Es domāju, ka nevarētu trīspuntnieku tik viegli aizmest. Tā būtu jāiet kaut kas cits jādomā. Tā būtu tiešām jādomā. Tā jau atvirzījām trīnīt tālāk. Kāds puisi jautā, uz ko no rezervistiem liekat vislielāko cerību, ja vajadzēs kādā no mačiem viņam izšaut? Man liekas, ka viss ir spēlējuši pietiekam daudz, ka nav īpaši tādu, nu, varbūt tieši vecvagars ar Kārli tā vairāk sēž maliņā, bet man liekas, ka visiem ir pietiekoši tāds labs laiks, kad jebkurš, kas iet laukumā, jau pamainījās jau piecinieks šodien spēlē, tā kā, es pat nezinu, visi ir gatavi. Es domāju, ka Žanis vēl nav parādījis savu potenciālu reāli. Elvis Bernhards jautā, vai Latvija būs kādreiz labāka par Leišiem Basī? Kādēļ jā vai kādēļ nē? Nu, vīnējuši mēs viņus esam, bet nu tā, ilgstošākā laika posmā. Es domāju, ka tas līmenis sāk izlīdzināties nedaudz. Ja pirms 5 gadu, 6 gadu tā Lietuva bija stipri priekšā. Uz mūsu spēku vai viņa nespēku rēķina? Uz mūsu jauniem talentiem, kas mums aug. Es domāju, ka ja Porziņas ir Bertāna brāļi. Tāpat jaunie džeki, kas tagad spēlē Spānijā, viss, tā kā tur potenciāls vēl 5 gadi. Un Leišs, redziet, Leišs nemaz tik stipri vairs nav. Viņam tāds, izņemot Valančunu, viss pārējie spēlētāji tāds, nu, ne viduvējības, bet nu, vienkārši labi spēlētāji. Kamēr es ļaušu Lienai kā dāmai nedaudz padomāt un atcerēties jautājumus, kur tu uzskati par labāko, es agrim pajautāšu nākamā spēle pret Ukrainu. Tu tur esi strādājis pietiekami ilgstoši par treneri. Faktiski līdz šim gadam. No kā mums jāuzmanās šajā spēlē? Nu, protams, pēc tam nāk vēl Igauņi. Bet neliksim droši vien vienā pakātās divas spēles. Nu, pirmkārt jāteik Fesenko galā. Ja Bērziņš spēs tikpat labi sekt, tā kā viņš sēd šodien čehu līderi, ja, tad viss var būt. Bet kas attiecās uz tiem ukrēņiem, tad daudz līderi nespēlē un daudz jaunu spēlētāju. Un tā situācija, kas tagad Ukrainā, ka tā līga kādreiz bija ļoti stipra, tad tagad reāli tur naudas nav. Un tie, viņi pilnīgi ēd zemes skatos, kā viņi cīnās, kā viņi, jo viņi grib tikt prom un dabūt labus līgumus. Tā kā šie čaļi, kas tur spēlē, es ļoti labi viņus daudz pazīst, darīs visu, lai labi sev pirmām kārtām parādītu uz Eiropas fonu. Un lai labi nospēlētu, un lai arī dabūtu labus līgumus un aizbraukt no tās valsts vismaz. Man priekšlaids par ukraiņiem daudzos sporta veidos ir, ka ar viņiem nekad neko nevar zināt. Viņi var nospēlēt brīnišķīgi, viņi arī visu spēli var izgāzt. Tā kā, bet nu, es saprotu, ka agres kā raksturo, ka šie būs tie čaļi, kas cīnīsies. Tā kā mūs arī būs. Likmes augstas Eiropas čempionāts. Mūsu skatītājs iegūst no mūsu atbalstītāja Asics šo sporta somu. Interesantākais zin, bet, nu, jautājums. Laikam nedabūs. Mēs arī tādā aiziet mājās, jā, bet nu, būs jau jādod. Nu, man jau vairāk atmiņā palika tas par to strēlnieku izrēķināšanos zilo aci. Nu, tas bija pats pirmais, starp citu, man liekas, mēs to diezgan viegli atšifrēsim, kurš bija šī jautājuma uzdevējis. Tā kā, labi, es ceru, ka agrim nebūs iemesla iet un to otru acu viņam uztaisīt tādu pašu. Tā kā, Jāni, turies, vajadzīgs tavs asums laukumā, tāpat kā mūsu pārējai komandai. Paldies, ka atnācām. Turam īkšķi. Viena brīvdiena Latvijas izlasē, pēc tam pret Ukrainu un Igauniju. Jā, ne tikai mūsu basketbolistiem ir nozīmīgas turpmākās spēles un turpmākās cīņas, nozīmīgas arī ir mūsu labākās.